Re, viss ēters ir te! Balsta vakcīnu ar AstraZeneca vakcinātie varēs saņemt jau 5 mēnešus pēc otrās potes, nevis 6, kā līdz šim. To paredz imunizācijas valsts padomes pieņemtie grozījumi vakcinēšanās rekomendācijās. Balsta vakcīnu būs iespējams saņemt visiem cilvēkiem vecumā no 18 gadiem, bet tā īpaši rekomendējama cilvēkiem no 40 gadu vecuma, neatkarīgi no tā, vai viņi ir kādā riska grupā. Šodien informēja imunizācijas valsts padomes priekšsēdētāja Dace Zavacka. Ir jāpievērš uzmanība tam, kāda vakcīna saņemta iepriekš, jo no tā atkarīgs intervāls līdz balsta vakcīnai. Janssen vakcīnu saņēmējiem balsta vakcīna pieejama, kad pagājušas 8 nedēļas kopš potes. Moderna un Pfizer vakcīnai paliek spēkā līdzšinējais termiņš 6 mēneši. Imunizācijas padomes vadītāji norāda, no medicīniskā viedokļa dažas dienas neko nemaina, un vakcinētāji var būt elastīgāki, ja cilvēks atnācis vakcinēties kādu dienu par agru. Ar vakcīnām kopumā, iepriekš jau lietotām vakcīnām, mēs zinām, ka tāds viena konkrēta diena un nevienu ātrāk vispār nav. Un vienmēr ir vairāk intervāls, kurā mums vajadzētu vai tiek rekomendēts iekļauties. Tāpēc, noteikti šādi cilvēki, kas sapnāk dažas dienas ātrāk vai dažas dienas vēlāk, nav jāraid projām vai uz viņiem jādusmojās. Pēc jaunākajiem datiem balsta vakcīnu Latvijā saņēmuši 67 800 iedzīvotāju.